Re, viss ēters ir te! Par spīti salam vairākās vietās Latvijā ir spēkā brīdinājums par iespējamiem plūdiem. Ledus sastrēgumu dēļ no krastiem vakar izgāja aivieksta. Palos cietusi viena saimniecība, nācies evakuēt arī cilvēkus. Bet kāda laikapstākļa gaidāmi turpmāk un vai pali vēl turpināsies? To uzzināsim no kolēģa Toma Briča, kurš šorīt pievienojas mums arī uz sarunu. Labrīt, Toma! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, iesākumā par to aktuālo situāciju, kāda šobrīd ir situācija tajās bīstamākajās vietās, upēs, Daugavas krastos pie Pļaviņām, Aivieksta, Lietecē arī Ogrē. Visbīstamākā situācija joprojām ir tur, kur plūdi bija arī vakar. Tā ir Aivieksta ietece Daugavā un Daugavas posms lejpus Jēkabpils līdz Pļaviņām. Un šorīt pie Zeļķu tilta, kas atrodas starp Jēkabpili un Pļaviņām, ir sasniegts vēsturisks rekords. Tur ir augstākais ūdens līmenis, kāds jebkad bijis kopš tur veids novērojums kopš 1966. Gada. Tur gan nav lielu apdzīvotu vietu par laimi, bet Daugavas krastos tur ir pa kādai viensētai. Pašās Pļaviņās šorīt ūdens līmenis ir svārstīgs, bet ar tendenci celties. Tur gan nekas vēl nav aplūdis. Šī svārstība šķiet nodrošina arī HES darbība. Un Jēkabpilī ūdens līmenis lēni kābi, bet tur arī pagaidām tādu tiešu plūdu draudu nav. Bet kas ir ļoti neparasti, ka vispār šos palus rada atžgārna situācija, tos rada nevis siltums, bet sals, gluži pretēji nekā parasti tas ir, jo atkusnis, kas bija janvāra pirmajās dienās, izkausēja visu sniegu, ūdeņi pa mazākiem notekgrāviem, mazākām upītēm plūda uz lielajām upēm, kur neraugoties uz to, ka jau nedēļu valda sals, ūdens līmenis turpināja kāpt, un tagad valdot salam veidojas jaunas ledus formas, vīžņi, ledus gabali, kas blīvējas tajās tradicionālajās sastrēguma vietās. Ja būtu turpinājies atkūstnis, ledi būtu izgājuši, ūdens līmenis būtu sācis pazemināties, bet tagad situācija tiešām ir neraksturīga, netipiska, vienlaiks arī bīstama, un Ogre ir vēl viena vieta, kur ūdens līmenis turpina strauji kāpt. Turpat janvāra pirmajās dienās ledus izgāja, bet nu sablīvējums veidojas no jauna, un Ogres pilsētas teritorijā ūdens līmenis upē ir par 2 metriem augstāks nekā tas bija gada sākumā. Tā ka šīs divas vietas noteikti saglabājas ar bīstamību, un vēl, protams, atsevišķi upju posmi var iziet no krastiem arī citās vietās Latvijā, jo šos ledus sastrēgumus faktiski nav iespējams prognozēt. Tie pēkšņi var veidoties, atkal izirt, nav nevienam spējas modelēt tās situācijas tik lokāli, bet skaidrs, ka, piemēram, Daugavā tas ledus sastrēgums ir tik pamatīgs, ka droši vien ļoti ātri tas neizzudīs, bet ir cerības, ka sala dēļ tomēr tas ūdens pieplūdums upēs samazinās, un ka sals vienlaikus bija iemesls, kādēļ šie pali rodas un pastiprinās, un vienlaikus būs arī iemesls, kādēļ tie nevērsīsies vairs plašumā, jācer, ka tā būs. Iepriekšējos gados ir bijušas situācijas, kad pašvaldības ir lēmušas varbūt spridzināt ledus sastrēgumus, lai tādējādi atbrīvotu šīs te ūdens ceļus un lai mazinātu plūdu riskus, vai šobrīd šī situācija ir arī tāda, ka iespējams līdzīgus lēmumus varētu nākties apspriest? Domāju, ka drīzāk ne, jo parasti ledus spridzināšana ir bijusi vajadzīga situācijās, kad ir vienlaidu ledus sega, kad ledus neuzlūst un līdz ar to nosprostojot jebkādu kustību. Šobrīd ledus ir, tā teikt, salausts. Tur Pļaviņās pat paskatoties ir redzams, ka tāda ledus sniega blīva putra, kas aizsadz upes tecējumu. Spridzināšana droši vien neko daudz tur nelīdzētu, īpaši vēl apstākļos, kad turpinās sals. Te ir jācer, ka upes pašas mēģinās kaut kā tikt galā. Kas tad mūs sagaida šajā nedēļā? Nu, bija tādas vēsākas brīvdienas, un šodien, ja salīdzinām, tad jūtami siltāks rīts. Vai gaidāmais atkustnis būs uz ilgu laiku? Nu, jā, Sigur, tu saki, bija vēsāki, jūtami vēsāki rīti. Man liekas, ka brīvdienās bija tā, ka jau krietni tas sals knieba vaigos. Siltāks jau kļūst šorīt, jā, kāds teici, Liepājas Pāvilostas Rucavas pusē, temperatūra pat ir +1 grāds. Atkusnis šonedēļ Latvijā ieradīsies, jau rīt lielākajā valsts daļā, bet, ja salīdzina ar to, kas bija gadumijā, ļoti straujuši pēkšņus ar rekordtemperatūrām, pat +10, +11 grādiem, šis atkusnis nāks lēnīgi.
Un ik pa laikam Latvijas austrumos tomēr nedēļas gaitā temperatūra vēl slīdēs uz leju un nebūs tik ļoti silts. Temperatūras robežas, kurās svārstīsimies šonedēļ, būs no mīnus 2 līdz plus 6 grādiem pārsvarā, bet austrumos, Vidzemes austrumu daļā un Latgalē vēl trešdienas un ceturtdienas rītā temperatūra var noslīdēt tāp mīnus 5, mīnus 6 grādiem. Tā ka Kurzemē, Zemgalē un Rīgas apkārtnē sākot no rītdienas stabils, bet neliels atkūsnes ar tādiem dažiem grādiem. Virs nulles, bet valsts austrumos tās svārstības ap nulli turpināsies tā, ka siltums diezin vai būs tas, kas ļaus upēm pēkšņi atbrīvoties no ledus, jo tas atkūsnes Latvijas austrumu daļā tāds diezgan nekāds. Nokrišņi visu nedēļu ik pa laikam, un te jābūt arī jāatcerās šoferīšiem uzmanīgiem, jo tā kā temperatūra svārstīsies ap nulli, nokrišņi būs visās formās, sākot no sniega līdz lietumu un atkalai, jeb sasalstošam lietumu, kāds jau šodien vietām gaidāms, tā ka ceļi bieži aplados, īpaši tas attiec uz valsts centrālo un austrumdaļu Kurzemē, tāds tiešām stabilāks atkusnis un mierīgāks laiks, ja salīdzina ar pārējo valstu. Un brāzmainas dienvidu vēšu visu nedēļu valdīs tāda pelēcīga nedēļa, bet man šķiet, ka tādi skrupulozākie sekotāji gaismai ir pamanījuši, ka vakari, nu jau, piemēram, šodien vakarā saule rietēs par 22 minūtēm vēlāk, nekā tas bija ziemas saulgriežos. Tātad mēs esam dabūjuši vakarā jau 20 minūtes klāt, un man liekas, tas jau ir jūtams un pamanāms. Tas pilnīgi noteikti ir jūtams. Tom, paldies liels par sarunu šorīt. Paldies, kolēģi. Ja Toms Brits pievienojas arī šorīt mums uz...